Re, viss ēters ir te! Rīgas biržas skatītājiem atver īpašu lauka telpu. Starptautiski atzītās Francijā dzīvojošās latviešu mākslinieces Daigas Grantiņas līdz šim lielāko izstādi Latvijā. Šī konkrētā kultūras vidē, kas ir saistīta ar manu bērnību un ar manu ģimeni, man vissvarīgākais ir tas, kā valoda topj un kādā veidā mēs lasām zīmes vai kādā veidā viņas arī transformējās zīmes un arī krāsu simbolika. Un tas mākslē ļoti būtiski, ka sabiedrība nolēma par to pašu nozīmi un par to, vai tā ir vispār tā māksla, vai viņa ir svarīga, vai viņa rezonē ar sabiedrību. Jo pirms tam, man liekas, tas to pat nevar nosaukt par mākslu. Lauka telpa turpina mākslinieces praksi. Tajā, protams, centrā ir domas par, kā jau nosaukumā ietverts, ir lauku telpu, laiku telpu. Ekspozīcijā apskatām 12 darbi. 2019. Gadā Daiga Grantiņa pārstāvēja savu dzimto zemi, veidojot Latvijas paviljonu Venēcijas bienālē. Toreiz izstāde saucās Saules suņi, un galvenais darbs pats Saules suns tagad novietots izstādes centrā. Blakus slēdz jaunās darbu sērijas pirmais darbs Karaliene, kas ietekmēs pārējos. Tas nosaukums lauka telpa ir kaut kas, kas man ir saistīts ar sava veida tādu tā kā emancipāciju, kā skulptūra pati pa sevi ir spējīga stāvēt vai kustēties vai izraisīt iekšējās kustības. Daigas Grantiņas personāla izstāde laika telpa iekārtot Rīgas biržas lielajā zālē pēc ilga laika ielaižot tajā dienas gaismu, kurai ir īpaša loma izstādē. Darbs ir novietots tieši zem pulkstens, kur ir metriskais mums laika mērs. Es noliku viņam pretīm darbu, kas ir krāsu rats. Mēdz teikt, ka visi darbi ir mākslinieku pašportreti. Daigu Grantiņu šobrīd vistrāpīgāk raksturo šī mākoņu sieviete. Tas process no tā, kas inspirē māksliniekus līdz tam brīdim, kad viņi sāk kaut ko veidot, man liekas, ka tas ir ļoti saistīts ar mākoņu dabu. Izstāde papildinās dažādas izglītības programmas. Tuvākās ekskursijas un sarunas par laikmetīgo mākslu notiks 13. un 20. maijā. Turpat Rīgas biržā apmeklētāji var iepazīt arī Taizemes mūsdienu glezniecību un tekstilu mākslu, izstādē no ikdienas līdz mākslē, stāstot par Taizemes četru reģionu kultūru atšķirībām un izceļot vienojošo. Anete Lesīte, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.